aplausiem Mārtiņš Daugulīs. Mediju prasme kā veselīgs dzīvesveids. Ikdienas rutīnas drošai mediju lietošanai. Jā, paldies, paldies. Valdis Silvas, brīnišķīgs cilvēks. Aplaus viņam par rīta sākumu. Brīnišķīgās tonalitātēs. Es daudz uzzināju šajā rītā. Es nezināju, ka mēs mācījāmies vienā skolā. 41. Es pārbaudīju, vai tā ir. Jā, mēs mācījāmies vienā skolā. Liels prieks redzēt visus. Mans vārds patiešām Mārtiņš Daugulis, kā es tiku pieteikts, un man ir izaicinošs uzdevums. No vienas puses mazliet tā kā iedvesmot visai dienai, no otras puses arī iedot jau kaut kādus pārus taustāmus rīkus kontekstā ar mediju pratību. Zinot slaveno frāzi, ka vēstījums arī ir pats vēstnieks. Tad vēl mazliet par mani. Rīgas Stradiņu universitātē es darbojos pa dienu, vakaros es darbojos ārpolitikas institūtā un pētu propagandu, stratēģisko komunikāciju, hibrīda kara apstākļus un visu to jauko un skaisto, kas saistās ar konfliktu arī digitālajā vidē un online medijos. Un no otras puses man patiešām interesē arī filosofija, kas atrodas aiz mediju pratības. Un šodien, kā ir rakstīts mums kolosālajos pieteikumos, mana tēma ir mediju pratība kā veselīgs dzīvesveids dažas rutīnas ikdienai. Un doma ir ārkārtīgi vienkārša. Nepietiek, ja mēs vingrojam vienreiz mēnesī. Nepietiek, ja mēs izdomājam iet dušā reizi pusgadā. Nu, varbūt kādam pietiek, un viņš tic, ka mušas nes veiksmi. Bet ir jādara lietas regulāri, lai tās mums kalpotu. Ar mediju pratību, tā kā pielikumā jau tika teikts, it kā no vienas puses ļoti vienkārši. Es pratīšu apieties ar mediju, apgūšu to vienu ātro lietu, un tad nu tas strādās. Man nāk prātā pirmā līdzība, ko šajā dienā jums piedāvāt. Mediju pratība ir kā brilles, saules brilles, ko mēs uzliekam. Jūs varat dabūt ātrās, lētās saules brilles, un šī nebūs ātrā, lētā diena, jo jums ir virkni lektori, kas nirst patiesā dziļumā ar mediju pratības jautājumiem. Ātrās lētās brilles, kas saka, tur ārā, tas pirmais solis kritiskajā domāšanā, kāds cenšas ar tevi manipulēt. Un tā patiešām ir. Mēs dzīvojam laikmetā, kurā Facebooks nolasa klikšķi, kurā tas pats fakts, ka jūs izvēlaties, piemēram, skaistu mugursomu online veikalā vai džemperīti, ko uzvilkt caur tīkliem, iespējams nav jūsu domu gājiens. Jūs esat sākumā nolasīti, pēc tam segmentēti, pēc tam uz jums ir nomērķēts konkrētais džemperītis konkrētajā jūsu ievainojamajā informācijas patēriņa laikā, un tāpēc jums šķiet, es mīlu šo džemperīti, un jūs viņu nopērkat, kaut patiesībā varbūt jums to nemaz nevajag. Tā ir komerc puse. Komerc pusē tā viss darbojas, un mēs to zinām. Jūs to zināt. Ja jūs to nezināt, visticamāk, ka jūs neinteresēt vispār šī tēma. Otra lieta ir politika. Politiķis ir tāda pati ziepe mūsdienās, prece. Diemžēl vai par laimi, vienkārši apstākļi tādi ir, ka politiķi konkurē ar produktiem kopējā informatīvajā telpā, un tāpēc politiķi arī kļūst kā šampūni. Viņi puto košāk. Es domāju, šajās vēlēšanās dažs labs arī dziedās un dejos. Un cenšas piesaistīt uzmanību ar skaļiem saukļiem. Ja šampūnam skaļš sauklis ir puto un izskaties kā Valdis Čirkains, tad politikā tas ir jums visiem būs bezmaksas. Viss un neviens par to nemaksās. Ko mēs saucam par populismu. Tā domu šajā te mediju telpā un vidē. Un tātad tā pirmā kritiskās domāšanas lieta, kad cilvēks par to sāk meditēt, kā jebkurā zinātnē faktiski ir, pirmais solis ir jūsos parādās neticība. Un tas ir labi. Pirmais solis ir tur ārā ir apdraudējums. Un bieži vien, ja jūs uzliekat lētās mediju pratības brilles Ķīnā ražotās, tad tur viņš arī apstājās, jo jūs domājat, man to nevajag, un citējot franču politologu, danu nafig. Es neinteresēšos par neko.
es necepšu, es nevārīšu, kā dzied labvēlīgā tipa dziesmā, to sauc par digitālo nihilismu, arī informatīvo nihilismu, literāro nihilismu, kas starp citu kā fenomens parādās jau 15. Gadsimtā pēc reformācijas, kad cilvēki atsakās lasīt, jo viņiem šķiet, ka pārāk daudz informācijas un tam līdzīgi. Tas pirmais slānis nihilisms ir labi, var neko nelasīt, var nepiedalīties procesā. Problēma ir tā, citējot slavenu politologu, ja jūs pārstājat interesēties par politiku, politika sāk interesēties par jums. Ja dienas beigās fenomens socioloģijā saucās beduinisms, ka es izeju ārā no sabiedrības, es izslēdzu Facebooku, es nelasu ziņas, es dzīvošu mierīgu dzīvi. Problēma tā, ka mūsdienās mierīgu dzīvi ir grūti dzīvot pat tuksnesī. Jūs privatizēsiet savu zemes pleķīti, pie jums atnāks, tāpat tās piemēros kādu likumu pār jums, un vienā mirklī jūs sastapsieties ar konfliktu, ko iespējams būtu varējis novērst, ja vienkārši par to zinātu. Tāpēc nihilismu neiesaka. Vismaz līdz brīdim, kad jūs sasniedzat pusmūžu krīzi, izšķiraties no pirmā partnera, nopērkat motociklu, nu, izbalinat matus un dodaties dzīvot džungļos. Bet tas ir ap pusmūža laiku, un tas notiek iekšējo pārmaiņu rezultātā. Sākumā nihilismu neiesaka, jo jūs tāpat gribat kaut ko sasniegt. Lētās brilles tā tad ir tādas, ko jūs uzliekat, un tur ir tikai viens slānis, man tas nav vajadzīgs. Dārgās brilles mediju pratībā ir apziņa, ka mediju pratība un kritiskā domāšana sastāv no daudzām rutinētām ikdienas darbībām. Kas nav tikai ārpuse, bet primāri tā ir jūsu iekšējā domas formēšana. Kā jūs domājat, kā mēs domājam, kā es domāju. Tāpēc es jums padalīšos ar lietām, kas tātad pirmās brilles man pašam ir. Es vienmēr neticu rakstam, kad es viņu izlasu uzreiz tā kā a priori. Es skatos, vai viņā ir iekšējā loģika, vai viņš balstās vairāk vai mazāk uz faktiem, un tad ieslēdzās nākamais līmenis. Kā es varu pārbaudīt savu neticību, pierādīt caur otro. Tas ir tā, kā zinātne strādā. Zinātne nestrādā uz ticību, kā, hei, es atklāju, ka eksistē gravitācija. Kāds prieks. Bet pirmais zinātnē vienmēr jautājums būs, kāpēc neeksistētu gravitācija, ja pierādīt pretējo. Un te ir tas pats, jūs ieraugat rakstu, es vakar, piemēram, ieraugu rakstu, eksplozija Twitterī. Dalai Lama, mēs zinām, ja, ir tāds vīriņš. Dalai Lama. Vienīgais iemesls, kāpēc brauc uz Latviju, lai ārstētos Rigvir klīnikā no vēža. Un viss. Un Twitterī jau, redz, kāds viņš lašāra, īsti viņš nav budists, viņam bail mirt, un tad viņš brauc uz ārstēties tur tā. Un, protams, ja gribās uzreiz noticēt, gribās, tā nākamā lieta ir pieklusiniet emocijas. Ja jūsos raisās milzīgs emocionāls uzreiz samilzums, tas parasti realizējās caur vieglu naidu, sašutumu vai arī fanātisku mīlestību uz lietu. Mazliet pieklušiniet to. Apskatieties, kur tas atrodas. Es atveru to linku, nu, principā, mazliet jau iekrītu, uzklikšķināju, protams, bet man bija interesanti. Nevajag vairīties, ja ir interesanti, vajag uzklikšķināt, pastīties, nenovilkt vīrusu, bet, nu. Un, protams, autors rakstam nav zināms. Pirmā atklāsme. Jebkurai lietai pasaulē ir autors. Jūs neesat nākuši pasaulē bez vecākiem. Jums ir autors. Jūsu vecākiem ir autors. Tāpat arī jebkurai informācijai, jebkurai idejai pasaulē ir autors. Pats fakts, piemēram, ka datorā klaviatūra taustiņi ir izvietoti tādā secībā, kāda viņi ir, nav nejaušība. Tā ir autorība, jo cilvēki, nu, kad dators nomainīja rakstāmašīnu, vienkārši rakstīja prātru, kad bija uz rakstāmašīnas pirmo klaviatūru, kad izdomāja, sens stāsts, ja izvietoja alfabētā, rakstīja prātru un saķērās kopā burtliči. Tāpēc viņi izvietoja kvertī formātā. Un pēc tam kvertī vienkārši pārņēma datoru klaviatūrā. Sens stāsts. Bet loģika ir vienkārši. Visam ir autors. Nav rakstam autora. Uzreiz skaļš zvans galvā. Kas tas ir? Kas to raksta? Krieviski tāda filma. Skaista. Man patīk.
Ночной дозор, tāda filma. Manā laikā bija, mūsdienās laikam vairs nav. Bet un tur ir tāds mirklis jau dienas sardzes laikā. Fantastika, man patīk sci-fi. Un tur labais tēls, pēkšņi sāk kļūt ļauns, un tad viņam tas pozitīvais burvis viņu noliek, aizlīmē vienu aci un sāk vaļaut uz viņu. Kto je tas kazal? Čie tas slavā? Who was telling that? Pārtulkojot angliski, nezinu kāpēc. Kas to teica, kā vārdi tas ir? Tajā brīdī, kad jūs izsakojat autoru, loģisks ir nākamais jautājums. Kam viņš strādā? Kam strādā autors? Autors arī saņem naudu par kaut ko. Autors kaut kur pelna. Vai viņš pelna atpazīstamā medijā, vai viņš pelna dzeltenā medijā. Tiklīdz ir doma par dzeltenu mediju klāt, uzreiz filtrējam nost, jo viņu mērķis ir piesaistīt uzmanību dzeltenā krāsā. Mans mīļākais žurnāls, ko ārsti tev nestāsta? Pēdiņās mīļākais žurnāls. Pirkts, lolots sabiedrībā, balstās uz uzmanības piesaistīšanu un ātru risinājumu uzreiz. Tu esi stūps, tev ir jādzer skuju ekstrakts atjauno prātu. Prātu nevar atjaunot. Viņš tiek attīstīts. Es slims ar vēzi. Uguns terapija pēdām. Tas izārstēs tevi no vēža. Jo? Bet tas piesaista cilvēkus. Tātad nākamā rutīna visbiežāk. Fake news, jeb kas saistās ar viltus pasniegšanu vai manipulāciju vai ievilkšanu, balstīsies jūsu emocionālā saviļņošanā, piedāvājot ātru risinājumu. Un te ir nāktās nākamās brillīte klāt, kad tātad pirmā brillīte ārpusē ir draudz, apšaubām, kritiski domājam. Otrā brillīte mēģinam pierādīt, ka tas ir patiesi, atrodot autoru, atrodot citus avotus, izvērtējot. Un trešā lieta, un tā citās vērtībās, pasaulē, es negribu jūs sarūktināt, bet nav absolūti baltu un melnu lietu. Jūs nevarat novērot pat dabā. Diena un nakts nesākās un nebeidzās. Viņi iet caur krēslas periodu. Un tas pats notiek arī informācijā. Tiklīdz jums pasniedz informāciju, kurā ir teikts, tev ir nelaimīga dzīve, tas ir vainīgs. Ieliksim viņu geto. Vai tev mums medicīnas sistēmā nav naudas? Viņi ir vainīgi. Aiziesim un piekausim viņus. Vai ātrs risinājums, kas savelk visu vienā punktā, kas būs atrisināms vienā paņēmienā? Revolūcijas piedāvājums. Esiet uzmanīgi ar to, jo uz to balstās, piemēram, visa ASV vēlēšana iepriekšējā kampaņa, ko mēs analizējām, arī sociālajos tīklos, hate speech, sadalīt sabiedrību divos naidīgos grupējumos. Tiklīdz jūs ierindojat sevi naidīgā grupējumā pret kādu, tiklīdz jūs esat naidīgā grupējumā pret kādu, ar jums jau manipulē. Jo tajā brīdī, kad es ienīstu, kad es vēlos izrēķināties agresīvā kārtā, kas gan varētu būt patīkamāk, kā sadedzināt ienaidnieku. Tajā brīdī ar jums ļoti labi var ielikt rokās automātu un pavest tajā virzienā, kurā jūs vēlties, lai jūs paved. Jūs domāsiet, kāds izteiksmes līdzeklis, ko Daugulis runā, ielikt rokās automātu. Specifika NATO strateģiskās komunikācijas centrā pētot ir viens no laukiem, kas ļoti būtisks šajā lietā, mediju pratība, kas saistās, sociālai tīkli. Jaunās teroristiskās organizācijas, digitālais terorisms realizējas caur digitāliem līdzekļiem. No Latvijas līdz šim, kas mums ir zināms, ir rekrutēti divi cilvēki. Daešam. Kur ir Daeš? Kur esam mēs? Bet doma ir ļoti vienkārša. Ja jūs ilgstoši jūs izveidojat savu burbuli sociālajos tīklos un jūs nokonvertē uz domu, ka Islāma kalifāts būs labākais, ko atjaunot un vislabāk to ir izdarīt ar automātu rokā, tajā brīdī jūs nomanipulē, sanaido, iesēj risinājumu kā karu un tad jūs dodaties, rekrutēties un dodaties karot kaut kur Sīrijā. Un tā ir realitāte. Bet tas pats notiek ar jebko, kur jūs aicina izrēķināties ar kaut ko ātri. Tāpēc tā kritiskās domāšanas ētiskā puse ir, ja jums uzsit asins spiedienu par kaut ko, pirkšu džemperi, pārsūtīšu rekur
Ne. Ministra prezidenta kandidāts nākamajās vēlēšanās, es domāju, tāds varētu būt, re, kur viņš mīl kaķi vai kaut kas ir nenormāli skaists, vai viņš guļ ar tīģeri, es domāju, kas varētu piesaistīt uzmanību. Esiet uzmanīgi, samaziniet asinsspiedienu. Tātad atkārtojot vēlreiz, pirmām kārtām uzliekam mediju pratību un kritisko domāšanu kā brilles. Neticam a priori vienkārši kritiski izvērtējam, apšaubam ar tādu skepsi. Atvēršu TVnet. Padomāšu, kas liecina, ka tā varētu būt patiesība. Ja? Pēc tam skatāmies, kur ir autors, atrodam. Skatāmies kopainu. Neviens stāsts nenokrīt no debesīm. Nav tā, ka pēkšņi, man te tikko kā bija Viļakā lekcija, un fake news, Viļakas strūklakā dome palaiž degvīnu. Ciemats sajūsmā. Mēs izdomājām tos vietas, protams. Ja iepriekš Viļakas dome nav domājusi par degvīnu palaišanu strūklakā, nekur tas iepriekš nav parādījies, lietas nenokrīt no gaisa. Kāpēc mums šķiet, ka liekas nokrīt no gaisa? Paldies izglītības sistēmai, jo mēs tādā veidā mācāmies. Vēsturē, es atceros manā laikā, vēl joprojām tā ir, vēstures grāmata. Beidzās miera laiks, zelta demokrātijas gadi starpkara periodā. Pāršķiru lapu, sākas otrais pasaules karš. Mentāli tā arī ir. Sākās otrais pasaules karš. Otrais pasaules karš tā nesākās. Viņš sākās izstieptā periodā. Meklējiet stāstus, kas caurvī mūsu vēsturi un civilizāciju. Tā ir briļļu visdārgākā daļa – domāt kopsakarībās. Jūs nebūsiet mediju pratībā skillful, ja jūs nespēsiet atrast cēloņu sakarību, kā piemēram ir izveidojusies šī valsts vai zināt vēsturi. Un no, par to pašu karu lasiet biogrāfijas cilvēku, kas ir dzīvojuši tajā laikā, tāds Oļģerts Kroders, Aldis zina šo režisoru, teātra režisors, jūs droši vien nezināt, bet viņš apraksta ļoti vienkārši. Otrais pasaules karš, padojumi tanki, iebrauc Rīgā. Mēs bijām studenti, ko mēs darījām? Mēs dzirdējām, ka kaut kur ir iebraukuši tanki. Mēs priecājāmies. Kāpēc? Jo mums nākamajā dienā bija paredzēta sesija, un mēs sapratām, ka mums būs brīva diena. Mēs aizgājām uz krogu. Dzīve turpinās paralēli lietām. Viss notiek kopsakarībās, nekas nesākās un nebeidzās vienkārši tāpat. Piedomājiet pie tā, cik man laika ir, Valdi, tu man stopē, kad es... Vēl ir. Tātad, saliekot atkal kopā, tā kā sīpolu mizojot, rutīna kritiskajā domāšanā ir kā sīpolu mizojot no ārpuses uz iekšpusi, vai arī uz otru pusi, protams, bet tā iekšpusi parasti visgrūtākā. Apšaubam ārieni, ejam dziļāk, pēc tam, kad esam apšaubījuši, meklējam izcelsmi, meklējam autorību. Meklējam, kas par to maksā. Kas maksā žurnālistam? Vai viņš ir legāls žurnālists, strādā kaut kur? Varbūt viņš ir pašpasludināts, loģiski, youtuberis. Cilvēks YouTube'ā taisa karjeru. Viss ir kārtībā. Saprotiet, kā viņš taisa karjeru. Ka varbūt viņa pēkšņi izvilktā Nike bota, ko viņš apdzied kā labāko pasaulē, ir vienkārši produktu placements, par ko viņš nav pastāstījis. Reķinieties ar to, ka tā var būt. Nav obligāti jātic tam. Influenceriem nav jātic, viņiem viņi ir jāizvērtē kā tādi, nevis akli jāseko. Pēc tam nirstam dziļāk un skatāmies tad, kas mani saviļņo. Ja mani saviļņo, tas ir what you desire, you get it. Tātad, ko jūs iekārojat, tā ir jūsu vājā vieta. Mēs katrs piederam segmentam sabiedrībā. Jūs esiet, pirksiet reklāmas kampaņu, jūs segmentē. Jums piešķir cipariņu, konkrētu, kas patērē konkrētu kanālu, konkrētās statistiskās vienībās un kuram ir konkrētas vērtības, uz ko jūs ķeraties. Es esmu grupā open-minded, šķērsvītra, organics pēc tādas Elmo Ropera segmentācijas, kas ļoti, ļoti sena, mūsdienās viņas tūkstošiem ir attīstījušās. Tas nozīmē, ka man vājā vieta ir, ja Valdis saka, hei, jauns projekts, nenormāli krūts, rietum, tur, wow, super, no New Yorkas atvedu. No New Yorkas atvedu mafinu. Mafinu. Valdis atvedu mafinu no New Yorkas. Viņš saka, nenormāli labs mafins. Pērc to no manis. Jo no New Yorkas. New York. Brooklyn. O, jo, haidī, vēl Brooklyns. Tā kā es esmu open-minded segmentā, segments, kuram patīk jaunas lietas un kuram patīk atvērta pasaule, tāda metropolitiska domāšana.
Mana vājā vieta ir pirkt produktu tikai tāpēc, ka viņš ir jauns, fresh, no kaut kurienes un no pasaules. Tāpēc man jāpiedomā, labāk sākumā es apostu mafinu. Saku, bet Valdi, tu viņus vedis padusē. Izvērtējam sākumā, kur ir jauni cilvēki kādā segmentā, jo šis ir jauniešiem par godu. Esiet uzmanīgi. Jauni cilvēki ir segmentā sapnis. Dreamers saucās šis segments. Tā arī saucās dreamers. Tas nozīmē, nu, slash open-minded, jo sapņotāji lēnā garā ieveco iekšā open-mindedos. Tā tad doma ir vienkārša. Tajā brīdī, kad jums kāds saka, lūk, nu, šis ir lielais sapnis, uz ko tiekties. Šī ir tā ideja, par ko cīnīties. Arī šeit, starp citu, ir tieši tas pats konteksts. Nav labu vai sliktu lietu, bet jums jābūt uzmanīgiem ar to. Šī ir tā ideja, par ko mesties iekšā kaujā, aiziet. Jūs jautāsiet, kas var būt slikts sapnim un idejai, par ko krist un celties. Var būt labs, bet varbūt arī netik labs. Piemēram, fenomens, kas ir novērots. Jaun vecās paudzes uzņēmumos, kas pieņem darbā internus un jaunos cilvēkus, ir jaunā laika eksploatācija, ko interesanti apraksta viens autors, kurus tikko aizmirsu, bet es jums viņu varu aizsūtīt. Jaunā laika eksploatācija ir eksploatēt millennials un paudzes uz leju, kā Z un vispārējais, uz sapņa rēķina. Proti, ew! Mums ir baigais projekts, nāc piedalies, jēj, super, mēs būvējam labāku planētu. Tad uzgrūž visu melno darbu, 6 mēnešus strādā un pēc tam atlēž. Viss? Nu, jā, bet nu ir pieredze un vispārreiz tā tas ir objektīvi. Bet vienmēr skatieties, vai jums nepārdod līdzās solījumu, ko jums neapmierinās. Jo viss ir godīgi, piemēram, šajā projektā ir ļoti daudz brīvprātīgo un viņi zina, ka viņi šeit strādā, projekts noslēgsies un visi kārtībā, un ideja ir īstenot un ideja ir aiznesta ļoti vērtīga. Bet ja viņiem teiktu, nu un pēc tam mēs tevi visticamāk pieņemsim darbā. Un tāpēc klausies, tev vajadzētu strādāt 24/7 un viss pārējais. Tajā brīdī jau ir klāts solījums, kas ir nepatiess. Meklējiet sapnim līdzās vai nav manipulācija. Ļoti vienkārša lieta. Un otra lieta, neticiet popkultūrai. Tajā brīdī, kad politiķis ierodās ar jums ļoti mīļu zvaigzni uz priekšvēlēšanu kampaņu, un kopā iznāk un viens tur, kas jūs vecumā ir mīļa zvaigzne, kas jums patīk, kāda zvaigzne jums patīk? Jums patīk kāda zvaigzne? Nepatīk zvaigznes. Tātad kaut kāds mūziķis, jā? Nu, kas tagad brauc uz palādījumu? Tas Ragnaroks, vai kā viņi sauc? Nē. Nu, kā viņi sauc to vīru? Jā, Ragnbone! Jā, Ragnaroks. Jūs redzat, kādu paudzes esmu. Tad Ragnbone. Un te pēkšņi, hop, hop, nu tagad izdomāsim kaut kādu politiķi X, kaut kāds, nu, nezinu, Kačīnskis. Kačīnskis nav tāda politiķa. Ir Kučīnskis, Kačīnskis nav. Tas ir Polija. Un, nu labi, paņemsim, Bērziņš, jā, Bērziņš. Arī tādi mums ir. Tas ir poļu Bērziņš, jā? Nu, Bērziņgas, lūk. Politiķis Bērziņgas pēkšņi ienāk šeit, un viņam līdzās ir Ragnbone, un tas Ragnbone saka, yeah, I'm only human after all, but this is the real guy, this is the real guy, this guy makes difference, this guy will make Latvia great again, and you're from Latgale, this guy will make Latgale great again. Un pastāv liela iespējamība, dreameri krīt uz esošā brīža influenciālajām autoritātēm. Arī vecie ir cits segments, seniori, setled, arī viņi krīt uz autoritātēm, bet pamatā tām, kas vairs nav dzīvas. Proti, Kārlis Ulmanis jau teica, kad ir jāeksportē sviests, un tieši tāpēc mums arī šodien vajadzētu eksportēt sviestu. Ja? Vai savus kaktiņš, savus zemītes stūris, mēs esam agrāra lauksaimnieku tauta jau gadsimtiem. Tas seniori krīt uz šiem te neloģismiem. Bet tas, ka kopējā IKP lauksaimniecībai pienesums ir diezgan apšaubāms, tas jau ir atkal cits stāsts. Tātad esiet uzmanīgi ar popularitātēm, kas nāk un stāsta jums, balsojiet par šo. Izvērtējiet pēc darbiem, nevis pēc vārdiem. Un tātad ikdienā, kas ir higiēna? Mediju pratības. Pirmkārt,
atlasīt avotu sārēji. Normāli tas nozīmē, ka visi var kļūdīties, nav ideālā mēdīpratēja. Ja jums kāds saka, lieto šo instrumentu un tu nekad nekļūdīsies, visticamāk nākamais teikums būs pērc šo instrumentu no manis. Tā kā esiet uzmanīgi ar to. Kļūdās visi, bet par to nevajag sevi šaustīt un pārdzīvot. Bet tā tad ārējais slānis un pēc tam saprast, kā es domāju, uz ko es varētu iekrist. Un tajos brīžos, kad jūs iekrītat, apsēdieties un analizējiet sevi, kāpēc es to izdarīju. Piemēram, Daugulis. Es konsekventi pērku nekam nederīgas drēbes AliExpressā. Vienkārši drausmīgi. Atkal atnāk kaut kāda žaketi, man patīk orientālisms, jo man ir tuvs tas Japānas Ķīnas virziens akadēmiskā vidē, un atkal atnāk žakete, kuru var uzvilkt trīsgadīgs bērns. Nu viņiem, nu, un pirmkārtām uzšūta no papīra, es īsti nesaprotu kā, bet drausmīga kvalitāte. Bet es vienalga krītu iekšā. Kāpēc? Tāpēc, ka pateicoties tam, ka es lasu orientālismu tipa pētnieciskos darbus, par mani ir pietiekami daudz savākt informāciju tīmeklī, lai katru reizi, kā es eju iekšā kādā ārējā serverī, man lien pretī banneris, šis ir tavs austrumu apģērbs, ko tev vajag. Un es pat cenšos turēties pretī, bet man tas skalo smadzenes ārā lēnā garā. Tāpēc es, tad, kad man pagājušajā nedēļā atnāca pēdējā paciņa, es apsēdos un uzrakstīju sev solījumu. Nekad vairs. Vienkārši nekad. Nopelnīt naudu un uzšūt pašam pie kaut kāda šuvēja, bet nepirkt AliExpressā drēbes. Ar visu ir līdzīgi. Un tajā brīdī es jums apsolu, ka tajā brīdī, kad jums ieslēgsies pozitīvā kritiskā domāšana, pozitīvā nekā nevis tā kā, cik viss ir skaisti, bet tādā veidā, kā jūs izvērtējat kritiski lietas, nesot nihilists, jūs lietojat, izvēlties lietot pasauli, nevis izstāties no spēles, bet lietot spēli, bet tajā pašā laikā kritiski to izvērtēt. Tajā brīdī ieslēgsies fantastisks sports galvā, saprast, kā es domāju, kā es domāju, un tajā brīdī, kad mēs sapratīsim, kā es domāju, mediju pratība atnāk pati par sevi, jo mediju mainās, bet domāšana, kā mums iekšē ir, tā ir tā, ar ko mums ir jāsadzīvo vienmēr. Dāmas un kungi, Valdis Sils jums metīs ar catchbox. Jā, laiks jautā. Aplauz Mārtiņam, var jau tagad aplauz.